Komēnijus skolu partnerības projekts četriem Rīgas 5. Speciālās internāta pamatskolas bērniem pirmoreiz atvēra durvis uz pasauli ārpus Latvijas. Viņi devās nedēļu ilgā pieredzes apmaiņā uz Vāciju. Jānim un Karīnai lielākais piedzīvojums bijis tieši lidojums. Patikusi arī gleznainā pilsētiņa un sastaptie jaunieši. Jauniegūtos ārzemju draugus izdevies īpaši pārsteigt ar ilgi gatavoto priekšnesumu. Parādījām savas sutrats no ķeketes, jā, gājām ķeketēs. Un kas jūs katrs bijāt ķeketās? Es biju Vita. Es biju Mirons, jā, tā. Tad paši gatavojāt maskas un... Nu jā, palīdzējām skolotājām, gatavojām, jā. Skolotāja Ilze Šteinburga pārliecinājusies, no Komēnijus skolu partnerības projekta ieguvēji ir gan bērni, gan skolotāji. Pedagogam tā ir iespēja pasmelties citu valstu pieredzē. No katras tikšanās reizes mājās atvestas jaunas radošas idejas, sadarbība bijusi ar skolām Anglijā, Turcijā, Vācijā un Čehijā. Visi bija ļoti apmierināti. Labprāt iesaistījās aktivitātēs, es nevaru teikt, ka viņi bija nobijušies. Un es domāju, ka bērniem tā ir lieliska pieredze, jā, braukt un redzēt arī kaut ko ārpus. No 62 speciālajām skolām Komēnijus pieredzes apmaiņas programmās līdz šim piedalījušās 9, dažas jau vairākas reizes. Visus pēdējos gadus prioritāte nacionālā bija skolēniem, kas mācās skolās bērniem ar īpašajām vajadzībām, un no šī gada tiek dot arī prioritāte speciālajām izglītības programmām, kas ir iekļautas vispār izglītojošo skolu plūsmā. Prioritāte nozīmē papildu punktus projektu vērtēšanas procesā, jo speciālo un vispār izglītojošo skolu pieteikums vērtē vienotā konkursā. Šogad pirmoreiz programmas ietvaros bērni var mācīties ārzemēs arī ilgāku laiku, 3 līdz 10 mēnešus. Arī šajā programmā aicināti pieteikties speciālo skolu audzēkņi, kas sasnieguši 14 gadu vecumu. Mācības ārzemēs bērniem ar fiziskiem traucējumiem piedāvā arī starptautiskā organizācija AFS. Rietumu valstis, protams, ir tās, kurās ir attīstītāk šīs gan kustēšanās iespējas, gan arī pielāgotas mācību materiāli jauniešiem ar īpašām vajadzībām. Bet jebkurā gadījumā konkrēta valsts, kad tāds piedāvājums vai pieprasījums nāk, tad mēs ar konkrētu valsti vienojamies vai uz to doto brīdi ir attiecīgi atbilstoši apstākļi. Līdz šim neviens Latvijas bērns ar īpašām vajadzībām šo iespēju nav izmantojis, taču organizācijas starptautiskajā pieredzē esot vairāki pozitīvi piemēri. Līva Rauhvargere, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.